Bet dabā pēc svētku dienas būs klāt solītā zemā gaisa temperatūra, kas sagādā raizes, jo gaidāmajās naktīs var atnest salnu. Un kāda būs šī skāde, ko tā var radīt visam, kas šobrīd zied, ir pat grūti prognozēt, bet Ziemeļlatgalē pieļauj, ka vismaz daļēji tā var kaitēt ķiršiem. Vai kociņus kā var pasargāt, stāst Dini Jemeļānova. Ziemeļlatgalē, kur vēl pirms pāris nedēļām zemi klāja sniega sega. Tagad straujais pavasaris kā ar baltu plīvaru apņēmis ķiršu kokus. Saldo ķiršu dārs ir arī Malnavas koledžā. Vai audzēkņiem arī šogad būs lemts ar tiem mīloties, gan vēl pāragri spriest. Ja viņš ir šādā stadijā, ziedi ir atplauguši un ja uznāk, ko visi tagad baida, ka uznāks lielais sals ar mīnus, 5, mīnus 8 grādi, nu dabīgi, ka nu, tad ir cauri. Salnas pārciest lielākas cerības ir tiem augiem, kas vēl pumpuros. Šādi vismaz šajā pusē vēl ir ābelēm arī lielākajai daļai ogulāju. Ja nu tomēr nosalst, piemēram, zemenes, to ziedu vidusis iekrāsosies melns. Ja nosalis augļu koks, pārlaužot zaru, uzreiz pēc mizas tas iekrāsojies brūnā krāsā. Vai ir vērts, kā censties tos nosargāt? Pasniedzēja ir skeptiska, taču savi ieteikumi ir. Dedzināt dažādus mitrus materiālus, kas nevis deg ar liesmu, bet kas vienkārši dūmo. Nu, tādu mitrus salmi, pieņemsim kaut kāds mitrus siens, kaut kādi, lai tikai liesma nebūtu, lai nepārauj to dūmu segu. Ir jau arī iegādājami saimniecības preču veikalos dūmu sveces. Nu, ja vieni mazi kociņi, tad jau var mīļu sasegt ar agro tīkliem un tādā veidā sargāt. Tāpat apsekt stādiņus ieteicams siltumnīcās, kas nav apkurināmas. Augļukopjiem, kas ar šo rūpalu nodarbojas lielākos apmēros, nereti gan ir speciālas iekārtas un līdzekļi, kas var palīdzēt nosargāt ziedošos kokus. Zemnieku saimniecībā ķirši pilnībā izsala ķiršu un daļai arī ābolu ziedi, kādā pavasarī pirms vairākiem gadiem. Tā arī bijusi vienīgā reize, kad salna tik nozīmīgi ietekmēja ražu. Ar tiem dūmiem, nu tā, diez vai, tāpēc, ka nu labi, ja jums ir viens vai divi koki, tur trīs, jā, kaut ko var izdarīt. Vēl ir jauni preparāti, kaut kā var miglot, un tad viņi iztur it kā tās stresa situācijas. Bet nu, nav vēl pieredzes īstas, kā tur viņi īsti darbojas vai nedarbojas. Pērn šajā saimniecībā piedzīvots pretējais, bijusi neredzēti liela ābolu raža. Vairāk nekā 200 tonnas, līdz ar to trūka vietas, kur ābolus pēc novākšanas turēt. Augļkopis vērtē, ka slimības un kaitēkļi, kā arī meža zvēri, sagādā lielākas galvas sāpes, taču sinoptiķu solītā salna ar to atliek viens samierināties. Turklāt pumpurus vērtīgi būtu pat pašiem retināt, tad no palikušajiem izaugs lielāki augļi. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.